Re, viss ēters ir te! Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem turpmāk ievērojami sašaurinās iespēju iegūt uzturēšanās atļaujas Latvijā. To nosaka grozījuma imigrācijas likumā, kurš šodien pieņēma Saeima. Ar grozījumiem paredzēts apturēt iespēju pagarināt termiņu uzturēšanās atļaujas Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem, kas saņēmuši uzturēšanās atļauju pēc investīcijām vai iegādājoties nekustamo īpašumu Latvijā. Tiem Latvijas pilsoņiem vai nepilsoņiem, kas kļuvuši par citas valsts pilsoņiem, lai turpinātu uzturēties Latvijā, būs jāiesniedz apliecinājums par valsts valodas apguvi. Tie ir aptuveni 40 tūkstoši cilvēku, uz kuriem tas attieksies. Neviens viņiem nesolīja, ka būs iespēja dzīvot Eiropā. Krievijas pilsoņiem ir jārēķinās, jo ilgāk Putins pastrādā noziegums Ukrainā, jo neciešamāk dzīve kļūs Krievijas pilsoņiem Eiropā. Vienlaikus noteikts izņēmums iespējas saņemt termiņu uzturēšanās atļauju, pamatojoties uz ģimenes apvienošanos, starptautisko aizsardzību vai humāniem apsvērumiem.